Papildu spēles džokers pirmais cipars 6, otrais 1, trešais 5, ceturtais 4, piektais 8 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis, 3. Papildu spēlē džokers laimējuši kuponu numura cipari 6, 1, 5, 4, 8, 3. Un turpinājumā jau pieminētā Latloto 5 no 35 izloze. Jau tūlīt noskaidrosim, kuri 5 skaitļi bija jādzīmē, lai šovakar pretendētu uz vairāk kā 61 tūkstošu eiro vērto Latloto uzkrājumu. Ja sakatīs jūs izložu kvītīs norādītājs un tikko izlozētais papildu skaitlis, tad varēsiet laimēt šī vakara lielo laimēstu 161 454 eiro. Lai veicas! Latloto pirmais skaitlis ir 29, otrais 9, trešais 18, ceturtais 23, piektais 30. Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 9, 18, 23, 29 un 30, un papildu skaitlis šovakar ir 3. Bet tagad uzmanību visiem tiem, kuri spēlējot skaitu loterijas atzīmē dalību Jokers 7. Tūlīt noskaidrosim ciparu kombināciju, kura būs iespēja laimēt Jokers 7 lielāko laimestu 750 tūkstošus eiro. Lai veicas! Papildu spēles Jokers 7 pirmais cipars 9, otrais 5, trešais 3, ceturtais 5, piektais 0, sestais 9 un septītais 1. Papildu spēlē Jokers 7 šovakar laimējuši kuponu numura cipari 9, 5, 3, 5, 0, 9, 1. Jums taču interesē, kā veicies mūsu izložu dalībniekiem? Jūsu uzmanībai Latloto izložas rezultāti un Latloto 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi. Un noslēgumā, kā jau solīju, paziņosim Monopolija papildspēles maija izlozes rezultātus. Atgādinām, ka šajā papildspēlē varat piedalīties reģistrējot nelaimējušas Monopolija biļetes un laimēt līdz pat 1000 eiro. Šāda papildspēles laimasta izloze notiek katra mēneša 4. sestdienā. Uz šī vakara izloze reģistrētas 36189 Monopolija biļetes un šeit varat redzēt arī visus laimētājus. Trīs vērtīgākos laimastus ieguvuši – Māra Krūze 800 eiro, Gunārs Gudļevskis 900 eiro un Ilmārs Žogota 1000 eiro. Apsveicam visus laimētājus! Tas šovakar arī viss. Vēl tikai gribu pastāstīt, ka no 2. jūnija Latvijas Loto izlozēs atspoguļosim arī papildspēles bagāts rezultātus. Tas nozīmē vēl vairāk patīkamu emociju trešdienas vakarā. Lai jauka nedēļas nogale un priecīgus vasaras svētkus, bet tagad gan laiks Eirovīzijas lielajam finālam. Uz tikšanos!